Pirms 105 gadiem, plānojot Rīgas atbrīvošanas operāciju, bumbu kalniņš Bodarājas apkārtnē tika izmantots kā komandvadības postenis. Tāpēc tieši šeit kalniņā pulcējas zemesardzes pirmās Rīgas brigādes komandieris un virssaržanti. Dosimies uz kaujas vietas piemiņas vietu netālu no bijušā Vīķu kroga. Komandieris simboliski aizdedz lāpas virssaržantiem. Viņu uzdevums tās nonest lejā un aizdegt lāpas pārējiem zemesargiem, kā arī jaunsargiem. Lāpu gājiens vijas 2,5 km garumā pa bijušajām cīņvietām Bodarājas un Kleisto apkārtnē. 1919. Gada 3. Novembra uzbrukums Bermonta karaspēkam ir jāuzskata par pirmo posmu mūsu armijas tālākām uzvaras gaitām pie Rīgas. Tā pirmās brīvvalsts laikā šos notikumus aprakstīja prese, un tā arī uzsvera sabiedroto atbalsta nozīmīgumu. Vietās, kur godinot varoņus dodas lāpu gājiens, pirms 105 gadiem notika sīvākās kaujas. Šī bija viena no tādām kritiskākajām vietām, tieši jo šis bija ceļš, kas veda iekšā Rīgā un viena no spēcīgākajiem bermontiešu nocietinājumiem. Un par šo kaujas nozīmi liecina tas, ka vēlāk par šo kauju, par izrādīto varonību, 36 Daugavpils kainieku pulka karavīri un 10 Rēzeknes pulka karavīri tika atbalvoti ar Lāčplēšu ordenu. Savu artilērijas atbalstu bija piedāvājusi Angļu-Franču karakuģu artilērijas aizkadra, un tieši sabiedroto atbalsts palīdzēja gūt panākumus. Viņi bija Rīgas līcija, un tas attālums priekškuģu artilērijas jau ir pilnīgi, kā lai saka, niecīgs. 3. Novembra uzbrukums noslēdzās ar ienaidnieka frontes pārraušanu un divīzijas labās pārna un centra stipru izvirzīšanos. 3. Novembra kauja uzskatām par vienu no smagākajām. Tās laikā krita 9 Latvijas armijas virsnieki un 25 kareivji, bet 109 karavīri ievainoti. Tas ir ļoti svarīgi atcerēties visas šīs kaujas, novērtēt to, godināt mūsu brības cīnītājus, jo pateicoties tam, ko viņi paveica, tad vēlāk arī bija iespēja izveidot mūsu valsti Latviju. Zanda Ozola balode Denis Zbenke, Latvijas televīzija.